Sirds slimības ir visbiežāk sastopamais nāves un invaliditātes cēlonis visā pasaulē, arī Latvijā. Ir zināms fakts, ka risku saslimt ar sirds slimībām palielina smēķēšana, augsts holesterīna līmenis un aptaukošanās. Tomēr jaunākie zinātniskie pētījumi atklāja, ka negatīvu ietekmi uz sirds veselību var atstāt arī koenzīma Q10 deficīts. Koenzīmas Q10 ir tauko šķīstoša vitamīnam līdzīga viela un nozīmīgs bioķīmisks katalizators, kas nepieciešams sirds šūnu apgādēja ar enerģiju. Bez koenzīma mūsu šūna funkcionēt nevar, un ja mēs salīdzinām normāli organismu esošo koenzīmu 20 gadus vecam cilvēkam un 40 gadus vecam cilvēkam, tad arī veselam cilvēkam šo 20 gadu laikā koenzīma rezerves samazinās. Pēdējos 30 gados veikto pētījumu rezultāti liecina, ka koenzīms Q10 ir nozīmīgs sirds veselības uzturēšanā. Piemēram, 2014. Gada Dāņu zinātnieku veiktajā starptautiskajā pētījumā Q-Symbio, kurā piedalījās 420 hroniski sirds mazspējas pacientu, atklājās, ka papildus ierastajai terapijai lietojot koenzīmu Q10 lielos daudzumos, var ievērojami uzlabot dzīves kvalitāti, kļūt fiziski izturīgākam un samazināt mirstību apmēram līdz 43%. Galvenais enerģijas avots mūsu organismā ir koenzīms, un ja šī koenzīma trūkst, tad arī šī asins spiediena regulācijas mehānisms cieš no tā, un tāpēc bez koenzīma īstenībā neviena šūna nevar dzīvot. Un ja mūsu organisms kaut kādu iemeslu dēļ viņu nespēja ražot vai saražot tik, cik mums būtu vajadzīgs, tad mums viņš ir jāuzņem kādā citā veidā. Mēs to iesakam pacientiem, kuriem tiek nozīmēta terapija ar statīniem, lai samazinātu holesterīna līmeni, tiek bloķēta koenzīmu Q10 produkcija aknās, līdz ar to viņš neizdalās un ir koenzīmu Q10 deficīts. Tāpēc vienmēr papildu terapijā mēs iesakam lietot Q10 koenzīmu. Kaut tagad farmācijas tirgu ir ļoti daudz ražotāju, jāpievērš uzmanībai, cik labi šīs pati kapsula organismā, jo no tā ir būtiski atkarīga viņa uzsūkspēja. Līdz ar to mēs varam pateikt, ka Pharmanort 100 mg, tas ir zelta standarts, un ražoties arī galvo, ka viņš uzsūcas tieši tādā devā un lietojot viņu ilgtermiņā, vismaz 2-3 mēnešus arī dabūsiet vēlamo efektu. Bet būtu jāievēro piesardzība tiem cilvēkiem, kuri savā terapijā izmanto arī asins šķidrināšanas līdzekļus jeb antikoagulantus. Bio Quinone Active Q10 Gold 100 mg ir koenzīmes Q10 ar augstu biopieejamību. Tieši šis koenzīmes Q10 bija izmantots Q-Symbio pētījumā. Produktam ir pievienots arī C vitamīns, kas palīdz samazināt nogurumu, kā arī nodrošināt normālu enerģijas iegūšanas vielmaiņu.